Daudzas organisma saslimšanas pirmkārt parādās uz ādas. Šai sakarā kompānija Swiss Beauty piedāvā palīdzību ar Šveices kosmētiku, kura izgatavota no dabīgiem komponentiem ar vērtīgā indiešu vīraka, persika un mandeļu eļļas, kā arī edelveisa un aloe vera ekstratiem tās sastāvā. Mēs radām ne tikai klasisko kosmētiku dienai un naktī. Mūsu produktiem piemīt īpašs efekts. No vienas puses tā ir kosmētika, bet lielākoties tā ir ķermeņa ārstnieciskā kopšana. Ja tās ir ķermeņa vai ādas problēmas, mums ir šo problēmu dabisks risinājums. Kompānija ražo arī preparātus ar unikālu zāļu sastāvu varikozes ārstēšanai. Liels daudzums zirgkastaņu sekmē asinsvadu reģenerāciju, mazina iekaisumu un kāju pietūkumu. Vēl firmas sortimentā ir krēms pigmenta plākuma noņemšanai un preparāti, kuri palīdz locītavu saslimšanas gadījumā. Speciālā kosmētiskā līnija ādas atjaunošanai ir Afrodīte, kas nosaukta par godu skaistuma dievietei. Šis līdzeklis palīdz novērst priekšlaicīgu novecošanos. Tā sastāvā ietilpstošā aprikožu kauliņu eļļa, baro ādu un piešķirtāju gludumu. To var lietot 24 stundas dienaktī. Serums, kurš ir pietiekoši koncentrēts bāzes pamatā, ir kā maska, kuru nav jānomazgā. Tas dod tik lielu efektu, ka uzreiz var sajust, kā āda nostiepjas, un to var lietot gan rītā, gan vakarā. Latvijas tirgū tiek piedāvāti Swiss Beauty 30 dažādi produkti, tai skaitā dabisks līdzeklis zobu balināšanai un aromatizētās ziepes. Un pēdu zolītēm ar kanēļa smaržu piemīt dezinficējošas īpašības un tās noņem kāju nogurumu. Šādas zolītes tiek piedāvātas gan vīriešiem, gan sievietēm. Swiss Beauty produkciju var iegādāties kompānijas interneta mājaslapā, kur uzskaitīti un parādīti visi produkti. Pirkumu var veikt arī kompānijas birojā.